Re, viss ēters ir te! Rīgas pasažieru ostā šodien ieradās NATO jūras spēku kara kuģi. Šie kuģi darbojas kā tūlītējās rēģēšanas spēki un spēja aizsargāt gaisa telpu. Pašlaik to uzdevums ir cits un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šorīt pirmais Rīgas ostā ieradās NATO pirmās pastāvīgās jūras spēku grupas flagkuģis, no kura tiek dots pavēles visai kuģu grupai. Tā ir Nīderlandes kara flotes fregate. Aiz tās ostā ienāk Kanādas fregate un Vācijas korvete. Šodien mums bija iespēja uzkāpt uz flagkuģa klāja. Šī ir Nīderlandes fregate. Tā šobrīd ir liela, tā ir nevairāk nekā 140 metrus gara, un uz tās klāja atrodas arī helikopters. Šis kuģis ir aprīkots ar pretgaisa aizsardzības sistēmām. And that is an air defense and command frigate. Šī ir pretgaisa aizsardzības un komandu fregate. Kuģa galvenais uzdevums ir citu kuģu gaisa telpas aizsardzība vai kāda noteikta reģiona aizsardzība pret draudiem no gaisa. Tajā pašā laikā tas ir komandu kuģis, tāpēc uz klāja ir mana komanda ar 20 cilvēkiem, un mēs nodrošinām kuģu grupas vadību. Mērķis Baltijas jūrā ir stiprināt sadarbību ar Latvijas jūras spēkiem, meklēt mīnas, kas palikušas no otrā pasaules kara, un parādīt NATO spēku klātbūtni. Pārējie grupas kuģi ir aprīkoti dažādu uzdevumu izpildēji, tāpēc ar visu, ko satiekam, varam tikt galā. Šie karkuģi Rīgas ostā paliks līdz pirmdienai. Šoreiz gan tie netiks atvērti publiskai apskatei. Dāvids Freidenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.